Iekārtoti bērnu un jauniešu brīvā laika pavadīšanas centri, aprīkojuma iegāde mājražotājiem un uzņēmējiem ir tikai daļa no ieguvumiem, ko novadu teritorijās izdevies īstenot pateicoties līderu projektu finansiālajiem atbalstam. Lai analizētu aizvadīto 5 gadu projektu ieviešanas periodu un rastu jaunas ierosmes nākamajiem gadiem, ir veikts pētījums par īstenotajiem līderu projektiem bijušā Madonas rajona teritorijā. Aizvadītajos gados Madonas, Lubānas, Cesvainas un Ērgļu novados īstenoti 128 līderu projekti vairāk nekā 1,5 miljona eiro apmērā. Kā norāda Madonas noda fonda vadība, tieši līderu projekti ir tie, kas nodrošina aktīvu sabiedrisko dzīvi pagastos. Ir projekti, kas strādā uz mazām teritorijām, maz ciemetiņš, un ir projekti, kas migrē pa visu teritoriju un tam līdzīgi. Bet pateikt, ka tas viens ir labāks un otrs, ne, to nedrīkst darīt, jo varbūt tas tās tajā vietā, kur viņš ir, piemēram, Bērzonē, ir iespēja cilvēkiem sanākt kopā, kur ir privāta iniciatīva, ir izveidots bērnu jauniešu centrs, un šī privātā iniciatīva it kā mazai teritorijai, bet tur ir visas paudzes iesaistītas, visi tur var darboties. Tai pašā laikā orientieris klubs OK Arona, paskatieties viņu grafiku, kā viņi visu vasaru cilvēkus organizē uz skriešanu. Man liekas, ka šodien no Ērgļos un nākošanai jau skrien Lubānā, tātad divi novadi. Visa teritorija aptverta. Taču ne tikai biedrības un sabiedriskās organizācijas var īstenot savus nodomus, pateicoties līderu finansējumam. Pētījuma autors norāda, ka arī mājražotāji un uzņēmēji par iegūtajiem projekta līdzekļiem varējuši iegādāties iekārtas un tehnisko aprīkojumu. Līdzās veiksmīgai pieredzei uzņēmēji tiesa saskārušies arī ar grūtībām iepirkuma procedūrās. Ko uzņēmēji min kā apgrūtinājumu līderu projektos, tas ir saistīts bieži ar iepirkuma procedūru, kad iepriekš jāsagatavo iepirkums un paiet ilgs laiks, kamēr tas tiek īstenots. Un tad izrādās, ka preci vairs nevar piegādāt, ka viņi vairs nav noliktavā. Vai ir piemēri, kur arī uzņēmēji ir iegādājušies tehniku, ar kur rezultāti viņi nav apmierināti ar apkalpošanas servisu. Neapmierināti ar piegādāto piekabi zirgu pārvadāšanā ir arī Vita, kas Liezēras pusē nodarbojas ar zirgkopību. Lai arī gandarīta par iegūto finansējumu 13 000 latu apmērā, kas ļāvis iegādāties vajadzīgās zirglietas, nepārtrauktas raizes sagādā piegādātās piekabes kvalitāte. Projekta ieviešanā nebija nekāda problēma, bet mūsu lielākā problēma ir tas, ka mūsu trelis ir radies brāķis. Diemžēl, kaut gan mēs viņu iegādājāmies jaunu. Viņš atpakaļ bija Vācijā, kur apgalvo, ka viņš ir sists un tāpēc deformēts. Un kas tagad notiek? Notiek tā, ka viņš bija atpakaļ Vācijā, bet nu, arī pēc remonta un pēc šī te, nu, pabūšanas Vācijā viņš jebkurā gadījumā plīst. Pētījuma autoris uzsver, ka veiksmīgai projekta norisē nepieciešama sadarbības starp projekta īstenotāju un pašvaldību. Nevienmēr projekta iesniedzējiem ir vajadzīgie 10% līdzfinansējuma, tāpēc tas, vai projekts izdosies, atkarīgs no vietējās pašvaldības atbalsta. Ja pašvaldība atbalsta biedrību radītos projektus un ir šī kopējā darbība, tad arī projekta ilgtspēja nodrošināt. Bez pašvaldības atbalsta šos projektus noteikti nevarētu ieviest, jo manuprāt ir ļoti labi, kad līdzfinansējumu var dabūt arī no pašvaldības, jo mums kā nevalstiskai organizācijai, biedrībai, bezpeļņas organizācijai nav sava finansējuma, tad ļoti labi, ka pašvaldība atbalsta ar līdzfinansējumu. Līderu projekti tiek īstenoti lauku apvidos, un to galvenais uzdevums ir rosināt cilvēkus laukos, īstenot arvien jaunas, radošas idejas.